Sveiki visiem! Šodien mēs esam atpakaļ spēlē Fable, kur notikumi sāk palikt interesantāki un interesantāki. Tagad mums tur sākās kaut kāda. Man ļoti daudz kas notika, es pat neizstāstīšu visu, bet pastāstīšu īsumā. Jack of Blades. Jack has to be stopped. He's activating those rocks. Always thought they were damn ugly things. I don't want to die for them either. I guess we'll just have to kill them first. Come on, follow the path and turn right. Ok, tagad viss sākās. Stop the Jack activating which would focus site. Jēziņās. Cīņa sākas. Re, kur mūsējie skrien ar manīm. Nē, tur undādi. Ok. Tagad undādi vēl spawnosies. Tā vēl pietrūka. Nu, jēziņās. Opa, ar mani iet tas vot. Tā, vot vecenīte. Kas man spēles sākumā nodirsa? Nekās pienāks laiks, viņai arī iedrasīšu tajā. Opa, manai, mūsai arī spawnojās. Nē, diezgan savādāks weapons ir jādabūja. Jo pret Jack of Blades mēs ar tādu smagu neizturēsim īpaši. Varbūt arī izturēsim. Opa, gildes pat tie kareivi cīnās. Tāpēc gildē bija tik tukšs. Tā. Cīnieties katrs ar savu. Man ir jāiet pildīt savas misijas. Rekur tur kaut kas mums tur rāda. Šis ir blokē. Opa, Jack of Blades. So Maze couldn't hold you. He wouldn't have seen the end of the day anyway. He had outlived his usefulness. You're too late here. This site is active. But don't worry, I haven't finished with you yet. Looks like he's done whatever he was doing, but the portal is still open. Follow him through. I'll stay here and teach these animals who Briar Rose is. Okay, mēs ejam tālāk. Mēs esam fermā, un ko viņš fermā teleportējās? Kur mēs ar... Opa, nu labi, šī vairs nav tā ferma, kur mēs ar bandītiem zagām kastes, un tās bija tik atmiņas. Tagad jau viss nopietnāk iet. Nav ne kašu, ne bandītu, bet nopietnas cīņas. Un jā, mums uz šo pusi rāda, ka jāiet. Jāspelnojas tikai pretinieki, bet ne mūsējiem. Var redzēt, ka viņi mūs ir ļoti pārsteiguši ar ciparu skaitu. Jo... Nu jā, re, kur atkal Jack of Blades tur ir. Cīnamies, cīnamies! Turamies līdz beigām! Tu mēsls. Mēsls. Man ar jums vēl biznes ir jāparunāts. Jūs vēl mutarīti nospērāt atkal. Pie velna. Jūs sakat, kur viņa ir. Man tagad ir svarīgākas lietas pareiz. Tik un tā nav. Jeb nebūs jēgas. Vispār tagad būtu, jā, ja viņš tur kaut kur viņu aizvedēja, tikai jau nenoslapkoja maita tāds. Būtu diezgan ļoti forša situācija, bet tā vietā mēs varēsim izglābt nutrīti, bet viss Albions, tā teiksim, sadegs Elles liesmās. Atkal Jack of Blades. Atkal aizbēgs, tā jēziņu nepaspējām. I thought you weren't going to make it. You'll never catch up with me. How do you like the new world? This is just a taste of what's to come, my boy. Just two more to go now. Vēl divi palika. Mums ir tas jāizdara, mums tas ir jāizdara. Opa, Maze Cave, vecie labie Maze Cave, kur mēs gājām to pīkstuli ņemt ārā. O, Banshee. Opa, te vēl kaut kāds. Mēsls. Savu kombo. Mēs divotā viņu pastīsim. Atcerēsimies laikus, kad pie Bowerstones North arheologistu glābām. Okei, tā ir labi, te nav ko lieki. Tērēt laiku, jāiet Jack of Blades. Apstādināt. Banshee, viens sitiens viņa guļu. Te vēl viens Banshee. Vēl viens Banshee. Nezinu, kādu jēga. Viņi kaut kādi vāji. Nu jā, dzīvību.
Sita viņa stiprie, viņa izdara to, ko viņa maika. O, jēzin, cik te daudz sargu, nu ja mūsā ietā neslikti. Kā viņš tika cauri durvi, viņu atslēga bija man tikai. Da es nebrīnos, kaut kā teleportējās viņam. Opā, Thunder! You! This is not the place. But we have unfinished business, farm boy. Jā, es viņu māsu toreiz nosūtu. Viņa pati vainīga. But I can't go on much longer. Jack is performing some kind of ritual in the center of the cavern. I'll help you get there. Da vīrs tā normāls, tikai māsa tava, kāda pasista bija. Vai nu kā es dodos tālāk? O, Thunders ar manīm iet. Vai mums, cerams nepaspēja. Nu? Nav vēl. Nav, ejiet visi ellē, ejiet ellē. Nu? Nu? Ai, jēz, nē! Only one left. You aren't making this much of a challenge. And now your flesh and blood is waiting for me. Damn him. We're too late. He must be at Headsman's Hill. That's where everyone else was heading. You better go after him. I'm exhausted. I need to find somewhere to rest. Pipēc noguris, čalīts. Es tipa neesmu noguris, es jau treši uz ceturto skrienu, cīnos visur. Skrienu domā, es neesmu noguris. Pipēc. Nu, ja tagad mēs viņu neapstādināsim, tas būs, oj, cik bēdīgi. Lā, tak ne... Viņi tādi. Jezi, man nav laika ar visiem jums cīnīties, laižās lapās visi. Man tagad jāapstādina Džeks, ja nebūs, kāpēc viņš dabūs zobenu un cik dzirdēju, būs ļoti slikti. Nevarēs apstādināt viņu, vairs cerams tā nebūs. Cerams. Es netaisos jums te spēlēt pa... Kaut kādus te fiņas ar kociņiem. Cīnās, sargājiet mani, cīnaties. Cīnaties, mani brāļi, cīnaties. Gibet vūds. Tum. Op. Jā. Jacob Blades nāk čurpu mīzelā. Bez tā tava zobena. Nevajag tev to zobenu. Tici man, nevajag atdot man. Es nopirkšu par tevi no 30 tūkstošiem. Nē! Lūdzu, nē! Ah, viss, kāpēc? Sweet Scarlet. I hope there is still some blood left in those hard old veins. But look, here comes a fresh supply. Are you ready to see the guild burn, hero? Stop him! Gildes degšanu, viņš uz gildi devās. Idrit vai kociņi. Idrit vai kociņi. Try to stop Jack of Blades completed. Kā es completed? Ja neapstādināju, tagad gildes adeks. Ai, idrit vai kociņi. Vizdegi. Kur ir guildmasters? There's nothing we could do. He has power like none I've ever seen. And he has your mother and sister too. If either of them dies, Avo, help us all. Stop him, lad! For all our sakes, stop him! Nu, ja guildmasters viņu nevarēja ar viņu tik galā, nu... Nepatīk man šī visa tā padarīšana, nu ko? Guild Caves, te mums jācīnās, vai? Nē.
Turies vecais. Vai jēziņās. Parastu cilvēku nogalinā ar loku. Chamber of Fate. What a touching family reunion. The mother, the son, the daughter, and the sword. There's only one thing missing. Jēziņās. Un man bārziņa. It's your blood next. Then I will make this world burn. A jēziņās. Ja es knapi tiku ar meizu galā, kas būs šeit? Es man nevaru iedomāties. Man no sākuma jātiek ar šiem pimpošiem galā. Ak, Dievs, kas tā par mani iepēra? Ā, tas laikam tas maks šito kenguru. Kenguri! Ļoti daudz te kenguru skatos. Kenguri visapkārt. Kenguri. Tā, vēl viens kengurs iznīcināts. Es nevaru aizbēgt. Kas būs, ja es aizbēgšu? Wow, kas tas bija? Ā, šitie ananāsi divi. Bāc, muteri jau nogalināja. Kur māsa? Nu, nāc šrupa ananās, nu. Ko tu tā, ko mikstēs, ja? Stulbais Jacob Blades. Nu, tagad mana kārta tevi iznīcināt. Nā, čupu. Ah, ma... Jebalāci. Kas pie... Ah! Vai, sitam viņu tā. Es nezinu, kā mēs ar viņu tad tiksim galā ar pašu bosu, ja mēs knapi tikām ar meizu galā. Un te ir tādas... Ak, Dievs, cik viņš stipri sit. Ak, jēziņ. Mēs... Ai... Te ir kaut berserks, kur mums berserks? Opā, paspējām. Tagad mēs... Ak, jēziņ, viņš pat nekrīt. Ak, Dieviņ. Jā, tā ir, ka neapstādinājām viņu. Kur viņš atkal pazudē? Tā, es zinu, berserks diezgan efektīvi pret viņu iet, bet, nu, berserku mēs visu laiku nevaram slēgt. Tā, kas mums vēl te ir labs, kas pret viņu tiktu galā. Ak, jēziņ, es pat nevaru ieslēgt nekādu spellu. Opā, paspējām. Es viņam kaut ko... Tā. Dzīves diezgan lēniet, bet pret viņu visas lietas ir labas. Opā, ko? Kas atkal? Kas īd, dabūji? Nu, tagad lidot spēja, jā. Un kā tagad var viņu tik galā ar loku? Es nešu, ne... Kas tie tādi ir? Ej, man nepatīk šitā padarīšana. Kas pie velna? Ak, Dieviņu, uzreiz pusa dzīvību. Nevar pat pārslēpties, ko man tagad darīt? Es pat... Loks jāņem. Tā. Opa. Tā, no šitiem bumbuļiem var paslēpties. Kas tas vēl ir? Viņš... dzīvības uzpildīja. Ak, jēziņ. Viens pēc otras sitien iet. Ar loku man diezgan ilgi būs, bet nu man citas izvēles vienkārši nav kā viņu tik galā. Es mums no bumbuļiem varu slēpties. Viņš man dzīvības atņem un sev pieskaita. Vēl šitie kenguri atnāca. Ak, Die. Mani un kengurus. Nu jā, tā tas pats, kas meizes ar tiem banšīs darīja.
Smagi te iet, smagi. Tā. Ak, jēziņās, ak, jēziņās. Smagi, smagi iet. Ko tas Jack of Blades tāds, tu gribēji pateikt Jack Daniels? Jack of Blades tik smagi te kaut ko mēģina izdarīt, ja viņš... Opa, vēl atsūtie, tak nāc viens uz viens cīnīties, ko mikstēs, ē? Jā, vajadzēja mums sen jaunu zobenu. Cerams, aidien mums pietiks, nu, ja kas poišu un es iztērēsim. Bet, nu, zobenu vajadzētu labāku. Nē, nu, diezgan neslikti, bet... Loku tomēr vajadzēja mums piepirkt un akurāciju arī uztrenēt. Diezgan te pagrūti iet un... Nu, nezināju, kas tā būs. Nezināju, jau biju aizmirsis. Tā, nu. Turpināsim pie tevis, jā? Turpinām ar tevi. Tikt galā. Opa. Ak, tomēr tika bumbuļa, jēzini, viņi stipri. Nu, nedaudz vēl, nedaudz, nedaudz vēl. Ak, viņš dzīvības man ņemt nost. Ar to lietiņu. Pēc iespējas vairāk vajag. Vēl nedaudz palika, visi atkal kengurus izsauca. Es ar kuliekiem pret viņiem situ? Nē, normāli. Vajag aiz kenguriem, tā lai mani kenguri ielins no viņas puses, un tad visi spēlē nevis ies pa mani, bet pa kenguriem. Re, kur redzat? Par ko es runāju? Nē, nu, protams, man arī tiek no kenguriem. Atkal sākās dzīvības ņemšana. Jā, nevajag sist visus barā, vajag tikt ar kenguriem pa vienu, pa vienu. Pa vienam kenguram, tā, pa diviem. Nevajag sist uz haļavu. Tā būs daudz vienkāršāk mums tikt galā ar visiem. Un ar Jack of Blades. Tā. Tagad atkal pie tevīm, ja? Atkal viņš man dzīvības gribēs ņemt nost. Nu, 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 nedaudz, nedaudz. Šāvam, šaujam. Ir. Nu, nu. Ir nokrita. Mutere nosprāgusi. Zobens diezgan neslikts. And now comes the choice I spoke of so long ago. Strike me down now with the sword of Aeons, and you will become as powerful as Jack dreamt of being. Cast it into the vortex, and its darkness will be gone forever. So what will you do, little brother? Ja es tagad nositu viņu, man ir tāds powers liels. Un es būšu stiprs, tik stiprāks nekā Jack of Blades. Bet, ja kaut kas notiek un šis zobens atkal kaut kā tiek pie viņiem, bet es viņu nositu, es nezinu, ko darīt. Labi. Kas būs, tas būs pievēlnā. Tiku vienreiz galā ar Jack of Blade, tikšu arī otrreiz. Un tagad viņš pēkšņi māsai galvu nocērš. Es nevaru vienkārši aiziet. They're both where they belong now. Lost forever. It's time I found where I belong. I know it isn't here. Un kur tu belong? Labāk būtu jau nosits tagad aizpisās. Un ko, viss spēle beidzās, da labi. Tā, 20 tūkstoši gold un Jack Mask. Ļoti interesanti. Once the flames had died down, the hero emerged from the guild to a crowd too fearful to speak. Though he had forsaken the power of the sword, the darkness remained within him. Over the months that followed, the guild and its people would recover. Walls would be rebuilt and order restored. For Teresa, it would not be so easy.
She retreated to distant lands, where a lifetime of wounds might be allowed to heal. A whole year passed. With Jack gone, Albion returned to something approaching peace. And for once, the greatest of all heroes was able to rest. Nu jā, tas arī viss? Spēle galā? Ā, nē, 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 nē. One year later. Hero, I'm sorry to disturb you, but we're receiving a message from Scythe, one of our oldest heroes. He left the guild for the Northern Wastes long ago, but now... Perhaps it would be best if you came to the boasting platform outside the guild and saw for yourself. Nu, nu, kas tur atkal? Atkal Jack of Blades. Heroes Guild. Nu jā, diezgan tur traki gāja, traki. Tā mums jāiet ārā, nu kas tur notiek? Klauns parādījies. These creatures are known as summoners. My mission here has failed. I will attempt to stop their passage to the mainland. But I require assistance. The strongest among you must open the primal demon door close to this podium. It holds the fire heart. Only the chosen one will gain audience with the prophets. Use the heart to call the ship of the drowned. Hurry, before all is lost. Scythe! Oh, we've lost him. Scorm! The demon door awoke this morning, but none of us could get through. It says we're not worthy. It is up to you, hero. You defeated Jack single-handedly. If it will not open for you... The man's got a point. I'll stick to my speciality and hit the books. We need to know what these summoners are. Good luck. Nu ko? Negribu es nekādu borstu man pagaidām. Sveiki, draugi! Nu ko, Dīmandurs? Tu tas esi laikam, jā, nu? You bear the mask of Jack of Blades. The prophets had foreseen the coming of such a legend among heroes. Hooray! The rise of the summoners in the Northern Wastes marks the arrival of a new threat to all things living. We have long dreaded this portent. Behind my walls lies the Fireheart. There, you will speak to the prophets who watch over it. You may enter now. But beware the beating of the heart. It has burned many before you. Nu ko, es tiku iekšā. Hooray! Tas ir diezgan labi. Došos iekšā. Ar Dievu. Kas tur būs, kas tur man sagaidīs? Opa. We are the prophets of the Fireheart. It was your destiny to seek us out, hero. The beast arises in the frozen north. Only he who claims the heart can stop it. Its mystical powers will guide you across the sea. There you must face a force of such evil. Not even death can silence its fury. Oh, for crying out loud! Just tell him to get us out of here! Yes, yes, we were coming to that. To obtain the fire heart, you must solve the mystery of day and night. And we'll finally be free. Witness the board before you. Each time you turn all the moons into suns,
you'll release one of us from our perpetual prison. But fill the board with moons and one of us will perish, and the Fireheart will never be yours. What? I thought you said he'd get it even if he gets us all killed. I heard you. Quiet, you imbecile! Look, it's very simple. Solve the damn puzzle, you get the heart, we get out of this hole. Everyone's happy, all right? 5000 guldi arī par to, ka es šo spēlīti uzvarēšu, ok. Tā. Mums ir viss jāizpilda. Ok. Es vēl daudz maz atceros, kā tev vajadzēja. Ah, he chooses well. Thank you, Hero. Use the Fireheart wisely. Viens tik ārā. Oh, I hope I get out Opa, to vēl grūtāk. Moon to sun. That's good. Jā, puzle ko Sunny, vienkārši. Sunny! Oh, what's happening? The light is so beautiful. Mother, I'm coming. Hey, hey. Excellent. Just free me next, and you can do what you like. That's the one. Now keep going. Tā. Tagad jā, tagad vienkārši jāiet. Nekā īpaši grūta pagaidām nav, bet no katru līmeni grūtāk un grūtāk. Viņi tur četri bija, šis laikam trešais. Yes, freedom at last in your face, eternal confinement. In your face. You are wise and Fuck. Benevolent hero. Palika pēdējais, cik sapratu, jā. Nu ko, mēģinās viņu arī atbrīvot. A noble move. Diezgan interesanti, kā šeit varētu viņu izpildīt. Mēģināsim šitā viņu. Haha, you are a true gentleman. Opa, ir. I shall join my fellow prophets now. Cheerio. Good, just don't miss Vēl viens palika, da labi, cik viņi tur ir. That's it, sun signs. Now get on with it. 9 sekundes, jo haidī te vēl uz laika ir. Evo, es šito ko tādu neprakstījos. Come on, don't stop now. Chop, chop. Chop, chop. Hey, you're not too bad, you know. I'll send you a postcard sometime. Davai, atsūti postkārtu, pastakartei. Kartīti. O, beidzot. Nu, nu, man tu sadedzinās, vai? O, dabajām Fireheart. Jeb uguns sirdi. You have the Fireheart? Excellent. I knew you'd be able to do it. I bet those prophets were a barrel of laughs too. You always get to do the fun stuff. Well, I've been looking into these summoner creatures, and I'm starting to think throwing away the Sword of Eons wasn't the best idea after all. These things are bad. Too late to do anything now, though. Perhaps not. Well, it's only an old legend, but... For centuries, there have been tales of a powerful weapon hidden in the guild, and imbued with the essence of all the heroes buried there. But the only one who's shown any real interest in it lately is Maze. He was obsessed with finding it. We know why now, of course. Perhaps you can find whatever he discovered in his old quarters. But don't forget, it is vital that you place the Fireheart in the Hook Coast Lighthouse. Its power will summon the ship to take you to the Northern Wastes. Good luck once more, hero. Ok, domāju, šī mēs arī beigsim pagaidām. Nākošā epizodē, paliek arvien interesantāka un interesantāka. Mums ir 71 tūkstotis, a jēziņ, ko mēs varam tik nopirkt? Karoči, viss nākošā epizodē, līdz nākošā epizodē, visiem, čau!